Zinību diena 1. septembris dažiem jauniešiem noslēgusies policijas iecirknī. Ieradums svinēt vēl nesākušos mācību gadu sākās vispirms ar kādu koncertu apmeklējumu, tad arī došanos uz Vecrīgas bāriem. Jauniešu pūļiem vakar pievienojušies arī daudz nepilngadīgie. Policijas reidā atklājās, ka aizturēto vidū bija arī kāds 14 gadus vecs jaunietis spēcīgā reibumā. Par to Dāvida Freidenfelda reportāža. Jau pirms 9 vakarā šis 14-gadnieks izceļas ar savu agresiju un rupjībām, pēc tam, kad Vondersals apsardzes darbinieki viņu izveda no koncerta vietas. Viņš apsolīja doties mājās. Nepagāja pat 2 stundas, kad atkal pusaudža ceļa krustojas ar policiju. Šoreiz Rīgas pašvaldības policija lūdz papildspēkus un palīgā dodas ekipāžu, kurai mēs sakosim līdzi visu nakti. Pusaudzes vairāk kārt draud policistiem, spļauj un cenšas sist. Aizturēšanas laikā viens policists satraumē pirkstu. Pusauģa balss sižetā ir mainīta. Nomierināsies? Jā. Tad pārsēdīsies uz to mašīnu. Mēs tevi nogādāsim mājās, kur tu vēlējies sākotnēji. Pats mums teici. Meiteni, tu satiksi tā, ka būs izgulējies. Tu nevari vispār atrasties reibumā šobrīd. Nāc ārā, nāc ārā. Kāp iekšā. Kāp iekšā. Normāli, policija! Uzvedies. Bet uzvedies normāli. Es Brauksim uz, pie mammas, brauksim. Cik bieži tas tā notiek, vai šis ir normāli? Nu, normāli tas noteikti, ka nav. Bet, nu, ir bieži. Es tagad gribētu teikt, ka ir bieži, jā. Tagad pusaudzes vēl jānogādā pie vecākiem. Policista mātei paskaidro, ka bērns ir 2,7 promiļu reibumā, un saraksts ar pārkāpumiem ir garš. Tas nodots nepilngadīgo lietu inspekcijai. Kolīs tagad aizbrauc uz traumām, tā kā nu, pat turpmāko jums sazināsies. Nu, viņš ļoti nemāk uzvesties. Ko viņš to darīja? Viņš nepilngadīgas būdams, alkohola reibumā un ļoti agresīvs. Un visi šie notikumi norisinājās vēl pirms 11. Naktī. Nākamais izsaukums par personu spēcīgā alkohola reibumā autobusu pieturā. Mums pēc 15 minūtēm autobus, bet nu ir dienāks. Noskaidrots, ka ierēbušais ir Ukrainas pilsonis ar derīgu uzturēšanās atļauju. Agresiju neizrāda un sieviete apsola parūpēties, lai viņš nonāktu mājās. Pēc pāris minūtēm jau nākamais izsaukums. Un šoreiz nevis no iedzīvotājiem, bet no mediķiem, kuri pašu spēkiem nevar novaldīt Norvēģijas pilsoni. Pavadīt? Jā. Mēs viņu pierunājām. Labi. Brauksim uz Stradiņiem agresīva persona. NMPD lūdzu nogādāt personu. Pa ceļam redzējām vēl 2 ātrās palīdzības mašīnas, kuras pavada pašvaldības vai valsts policija. Bet atgriežoties Vecrīgā, vairāk cilvēki no Balītes ir noguruši un mēģina iemikt turpat uz pilsētas bruģa. Tikmēr blakus darbu veica speciālo uzdevumu bataljons, jo kautiņš pie bāra bija izvērties pārāk plašs. Viens cilvēks zaudēja samaņu un nodots mediķu aprūpē. Pēc 2 naktī izsaukums Tallinas kvartālā, ziņots par konfliktu ar kluba apsargu. Bija cilvēks atnāca, viņš bija piedzēries, viņš negribēja neko iegādāties nekādas biļetes. Bet viņš vienkārši gribēja iet patstāvīgi, patvaļīgi iekšā. Pats zvanītājs vairs nav atrodams, un mēs dodamies tālāk. Jo gaida jau nākamais konflikts ar apsargu. Šoreiz spēļu zālē. Kāpēc es nevaru, teiksim, sēdēt pie aparāta un klausties savu mūsu? Tādēļ, ka jūs saties tādēļ, kur iekšējās kārtības notiek. Kur viņi ir? Ar jums runāja latviski, kad viņš ieraudzīja policiju. Labi cienītā, jums policijas palīdzība šobrīd. Neizskatās, ka būtu nepieciešama. Klienti neapmierināti iespējams sava alkohola apreibuma dēļ. Tā kā. Bet kopumā nakts ir interesanta. Domāju, piekritīsiet. Dāvids Frenefelds, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.